Tā kā nesen sācies jaunais mācību gads, tad aktuāls varētu būt jautājums par budžeta klases sportīviem datoriem. Šodien esam sagatavojuši jums viens šādas ierītes apskati HP CompuCube Sario CQ57. Šis dators ir īsts vīrs melnā, tai viss tā korpuss ir veidots no melnas matētas plasmas, līdz ar to netiek tik ļoti pievilkt pirkstu nospiedumu un putekļi, salīdzinājumā ar glancētu pārklājumu. Vāka vidū novietots sudraba krāsas CompuCube logo. 15,6 colu displejam gan ir glancēts pārklājums, un tam ir kā savi plusi, tā arī mīnusi. Uz glancēta pārklājuma displeja rodas atspīdumi, kas varētu traucēt spilgtā saules gaismā, taču tajā pašā laikā tiek nodrošināts košāks un asāks attēls, salīdzinājumā ar tiem displejiem, kuriem ir matēta virsma. Displeja izšķirts pēr standarta 1366 ir 768 pikseļi. Piedāvātā attēla kvalitāte ir pat ļoti laba, kā jau tas ierasts šādas cenu klases ierīcēm. Jāpiemin, ka displejam ir modernais LED aizmuguru apgaismojums, kas nevien patērē mazāk enerģijas, bet arī vienlīdz labi izgaismo visu attēlu. Lai ir ierasts, ka 15,6 colu datoriem ir cipara taustiņa bloks, šis ir viens no retajiem izņēmumiem. Vismaz mums ikdienas darbā ērtāk šķiet tastatūra bez cipara taustiņa bloka, turklāt dators arī vizuāli glītāk izskatās. Klaviatūras taustiņa ir diezgan klusi, aprīkot arī ar kirlītes simboliem. Skārienu jutīgais paliknis ir pietiekami liela izmēra, lai ikdienas darbībās tas spētu bez jebkādām problēmām aizvietot peli. Nedaudz gan būs jāpierod pie taustiņa izvietojuma, tie atrodas pie pašas datora malas, turklāt ir nedaudz zemāk par paša palikņa plakni. Datora labajā sānā novietotas diskciņas, divas USB pieslēgvietas, savukārt kreisajā atmīs karšu lasītājs, audioporti, vēl vienu USB, kā arī tīklu, kabeļu un VGA pieslēgvietas. Ierīce darbi ir 1,65 GHz AMB Brazos E450 platforma, kur apvienojumā ar 4 GB operatīvu atmiņu spēj nodrošināt visnotaļ pieklājīgu veiktspēju, kas ikdienas darbībām būs vairāk nekā pietiekami. Vēlamies uzteikt ierīces dzesēšanas sistēmu, tā ir diezgan klusa un darbojas nevainojami, līdz ar to ierīce pārliek neuzkarsta. Komplektā iekļautais akumulators spēs nodrošināt līdz pat 4 stundām ilgu sērfošanu tīmeklī ar noteikumu, ja esam samazinājuši aizmuguru apgaismojumu līmeni, kā arī neizmantojam masīvās flash aplikācijas, kas aktīvi noslogo centrālo procesoru. Par savu cenu 229 latiem šis dators būs lieliski piemērots tiem, kuriem nav nepieciešams veikt resursu ietilpīgus uzdevumus. Lai arī AMD Brazos E450 platforma nav no tām jaudīgākajām, tomēr atpūtas brīžos spēsim uzspēlēt kādu vienkāršāku spēlīti, kā arī skatīties augstas izšķirtspējas video. Tāpat arī patīkami ir tas, ka par spīti maciņam draudzīgajai cenai dators ir aprīkots ar 500 GB cieto disku.